Festivāla tēma šoreiz bija itin nopietnas pārbaudījums arī pieredzējušākiem smilšu skulptoriem. Tā bija arhitektūra. Īpaši aktīva rosība bija vērojama piekdien un sestdien, kad finišēja konkursanta darbi un bija laiks novērtēt viņu sniegumu. Te sastapām dažādas mākslinieks no visas Latvijas. Pamata ekspozīcijā darbus veidoja 11 komandas, vēl vairākas amatieru jeb hobiju grupā. Jums laikam darbi tojas noslēgumā? Nu, jā, tur jau pēc skicu redzētu vēl drusku tāds detaļas, sīkās logi, durvis, un tad jau arī būs arī viss, un, protams, apkārt jāpie, jā, tā lai smuki estētiski izskatās, tā kā. Kas ir šī noslēpumainā celta? Senais ciemats. Jo tur augšā var redzēt mazāks mājiņas, un tad kā jau kalnos serpentīna ceļš ved uz lejā uz ciematu, vai nu tad senās mājiņas, malu mājiņas, jo tēma ir arhitektūra. Patiesībā sākumā tas bija tā kā gliemežvāki mājas, tad bezmājas vai bruņu ruputs, un tad jau pārtiep tādām trīs tā kā piciņām uz augšu, tā skļu par mazām mājiņām ap kalnu. Kāpēc gaismas pils? Gaismas pils, nu kā, kas tad nes cilvēkiem to laimi gaisma? Jā. Nu, tāpēc arī ir, un šī gada tēma ir arhitektūra, līdz ar ko ir gaismas pils, bērni paši ir zīmējuši šo skici. Es skatos, gaismas pils vizuāli mazliet, tomēr, nevis mazliet, bet diezgan atšķirās no Birkarta projekta. Nu, tas varbūt pat ir ļoti labi, jo mēs arī negribam konkurēt ar arhitektu, un mēs, protams, arī paļaujamies uz vēju, smiltīm, sauli, kas dod savu, teiksim, savu plūsmu, bet katrā ziņā viņu var atpazīt, ka tā ir gaismas pils, un tas ir patīkami. Kā jums šķiet, darbiņš būs izdevies? Es domāju, ka jā, jo galvenais, ka bērni ir apmierināti, un laiks ir superīgs. Lielākoties dalībnieku vidū varējām redzēt mākslas skolu komandas. Tā ir šī tradīcija, ka bāzes ekspozīcija veido mākslas skolu audzēkņi, kas jau līdz maija beigām iesūta idejas skices, no kurām tiek 10 izvēlētas bāzes ekspozīcijai. Pārējiem tiek piedāvāts piedalīties sauktajā hobiju grupā, lai neviens netiktu atstumts. Žūrī visaugstāk novērtēja Ķekavas mākslas skolas komanda, skolotājs Zīles Ozoliņš Šneiders vadībā par smilšu skulptūru ar intriģējošu nosaukumu. Nāc uz manām trepēm spēlēties. Nu, mēs nebraucam ar mērķi uzvarēt, mēs braucām ar mērķi dabūt to, kā saka, feelingu. Patiesībā šī komanda strādā pirmo reizi smiltīm. Mēs esam braukuši vairāk kārtīgi un ir daudz bērnu mums atbraukuši, kas strādā nevienu gadu vien. Šie bērni strādā pirmo gadu, bet nu, cepur nost. Vai izdevās visu uzbūvēt tā, kā bija plānots skicēt? Es domāju, ka drusku citādāk ir, bet tā doma ir tāda pati. Vēl labāk, sanāk? Jā, vēl labāk, man patīk vēl vairāk. Kas bija, nu, teiksim, domas pamatā, raudot tieši šādu skici? Skics autors? Tās bija tā kā, domās tā kā trepes, un tad tur ir iedzīvotāji tajos logos. Tas bija kā kalns, kā tādi ledus gabali, un tad mēs viņus izveidām kā trepes. Zinām, filozofija tajā visā ir, jo patiesībā nu, tā nav tā, tāda Maslova piramīda, bet mēs katrs kādreiz esam kaut kur lejā, kaut kur augšā, bet ja mēs esam apvienot vienā veselumā, mēs varam arī draudzēties, tāpēc mēs aicinām nākt uz mūsu trepēm spēlēties. Otrs augstākais vērtējums tika Priekulas mūzikas un mākslas skolē, bet trešajā vietā ierindojās Ventspils mākslas skolas komanda, skolotājs Evas Kaufmanas vadībā par skulptūru Čukču viesnīca. Katrs festivāls nes jaunas pārsteigumus gan figūru izveidē, gan arī to radīšanas procesa laikā. Katrā ir pērlis, tāpēc jau ir šis nosaukums, viņš nav nejauši zelta smilšu grauds, jo zelta sijātāji arī viņi daudz zemes pāri un ir šie graudiņi. Un šeit tie graudiņi ir jau pirmais, jau ka viņi ir izturējuši atlases konkursu, tātad tur jau ir šis mākslinieciskais vēstījums, te viņiem ir tehniskais izpildījums, tā kā katru var uzskatīt pa vērtību. Te arī te pieredze dara savu, kā redzējāt, dažam ir jau nobrucis. Tas ir pieredze, veiksme arī to paredzēt. Ne, īpaši šis vējš, kas bija vakar aizvakar, tas es pat neatceros, kur tā ir bijis. Plašu interesi raisīja 5 metru augstā demo skulptūra, kuru veidoja profesionāļi, tēlnieka no Jekaterinburgas, Sergeja Zaplatina vadībā. Ventspils pludmalē tā būs apskatām vēl līdz 2. augustam. Profesionāls vai ne, tomēr laiks ir vajadzīgs daudz. Pirms veido pamatformu jāsagatavo pamatne, kas jāaizpilda ar smiltīm, jāsablietē. Tas prasa laiku. Es ar to nodarbojos jau ilgāku laiku, un ir festivāli, kur notiek ik gadu.
Tur esmu iepazinis draugus un ir izveidojies saliedāts kolektīvs. Esam kā ģimene. 2 dienu laikā festivāli apmeklēja 500,000 cilvēku. Kā atzina Zigmunds Vilnis, iespējams arī nākamgad festivāls varētu atkal norisināties tieši Ventspilī. Artur Zaņš, Mārts Putnieks, Kurzemes televīzija.